Nu, īstenībā mēs par šo tēmu burtiski pirms 2 nedēļām, tad, kad pacēlās šis jautājums par pulkā M, pulkā T, kas tieši zvanīja savai draudzenītei, ar kuru mēs kopā dziedājām šo dziesmu, ko viņa atcerās. Viņa saka, ka viņai arī viss pilnīgi vienā tādā lielā notikuma gūzmā, bet viņa arī teica, ka tas, ko viņa atcerās, bija liela aula. Es nezinu, kāpēc man šķiet, ka bija tur, kur bija VEF kultūras pils. Varbūt man kaut kas jūg. Bet tam mēs ilgi runājām un nospriedām, jā, viennozīmīgi, ka noteikti, ka bija liela aula, tur mums strīdu nebija, jo bija vairāki gadi pēc kārtas. Bet man liekas, ka bija arī reizes, kad tas nebija lielais aulas, ka tas notika kaut kur citur. Bet nu, tā mēs arī nenonācām pie rezumē. Tas ir, nu, ja to nepiefiksētu, un tas nelikās būt tik svarīgi. Nu, bija, nu, lielas, plašas telpas bija, jā, daudz bērnu bija, jā, atkal bija tā vieta, kur varēja dansot, kur varēja tās rotaļas spēlēt. No cim redzot, nu, tās ir vietas, kur tādas zāles bija. No aulas tas bija viennozīmīgi. Saka, mums jau bija liela diskusija par to VEF kultūras namu, bet